tālūk, šodien trešdiena, treniņš, treniņa diena. Aizlaidīs uz atariem, paskatīsies, ko tur interesantu šodien izdosies patrenēt. Vai es šeit normāli patrenēt vakarā. Cenšos tāpatās pa mierīgu to, kur aizbraukt. Kaut kāds nopunčojies. Ko var braukt? Šis cik neglīti izskatās tas viss tur. Paņēmu vēl bišķiņ amīšus tur mīkstāks uztaisīju un izskatās, ka vēl labāk palika. Varbūt tās ne, vienkārši spēki vairāk. Tā jā, braukšu šodien padarboties. Starp citu, šeit arī ir Big. Kaut kāds Bigfoot. Un lek. Nekāda vaina. Tā. Tikko provi noņēmām. Tātad redz, ko ir džams, ka roču reku ir mocis, cik tev var trīs močus ielikt garumā. Kaut kur līdz šajienai nokrīt, te kaut kur pāja. Un skaita, tātad te ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kriču 8 metri. Pilnvērtīgs lidojums un nav caurums pa vidu. Te, kur vēl viens treneris brauc. Nezinu, viņš jau brauks pie betonas sienas. Ai, pamanījies liedi. Jā, rekomendējies to līdzi. Nav pa lampu gan jau ka pazudus. Reku, pri ko ir nav vieta. Šodien te vispār tāka. Ar kaut kādiem pakāpieniem. Šis varētu būt labs.
Neku šitāds deviņš ir. Čik, čik, viens pakāpiens, otrs. Labs, labs, jā. Tā. Tur principā braukšu. Vēl kaut kāds būvis. Jā, viņš ir viegls īstenībā. Viņš ir viegls. Nē, nu izskatījās, ka viegls. Jā, bet redzi, šeit ir atkal tas prikals, ko mēs runājam par to, ka, ja tu pārvaldi to pozīciju, ka mocis ir ratā, un tev nav bail, ka tu ķipa tur pārmetīsies, tad šitien tas viss palīdz. Jā. Nu, tu atstāji moci gaisā un vienkārši ar pakaļu piesit un esi augšā. Ja es... Tu izspēj pa vienam ceļu, ne? Vai tu nezini? Nu, es tā kā ar diviem lecieniem jā. Tā savā galvā mēģināju. Jā, nu tad tā kā nolasīt šito pirmo pumpu un tad mēģināt sēdināt kaut kā. Nu es nezinu, kā sanāca, bet nu augšā bija ļoti viegli. Izskatījās viegli. Tad redz, ko ir vēl viens interesants moments, kā te var uztaisīt šito visu baigi sarežīt. Tad pārliekam moci, reku, tur uz betona pabraucam līdz klokam, tur atkal pārceļam viņu un jādabūna ir augšā. Tikko pamēģināju. Kādiem drīz sanāca. Liekās lietas jānolēt. Jā, nu te ir. Ha ha ha!
guli, bet tiku, jā. Nu var, var, var. Rek, var izrakt un pēc tam nebraukt tur augšā, ja gribas. Bet nu jā, šitas ir tas, ka tu vienkārši augšā uzreiz izdomā, nu, kaut ko vajag darīt, tipa nevis. Pirmai reizai to bišķi lielāks ātums bija. Tu. Jā, es ar otro, tagad ar pirmo domāju, baigi uzlikšu, bet kaut kā nesanāca. Jā, tas arī tur arī te palikies, nu, uzliec uz otrā, nokritās ātums. Mm-hmm. Un davai ar otro vēlreiz jāpamēģina. Te jau kaut kāds čītošana sanāca, kaut kā pa maliņu vispār čiņķiņķi uzripināja augšā. Bet tā arī sanāk, ja tam caurumam tu pārlec un visu, un tu esi vienkārši... Nu, vienīgais, nu jā, tur tu 3 cenu, tur būtu pa kreisi, tad tev, nu, viss slikti sanāk. Būtu, jā. Jā. Nu jā, pamēģina arī. Es jau tāpēc saka, es nočītoju, ka es pa labi paņēmu un tur nebija tas stāvais. Tikai nesanāk tā, kā gribējās. Nu, bet tagad līnija bija laba. Nu, pat taisno, jā. Jā, tagad bija ok. Pat pa kreis, pat vairāk nav ko darīt, nu tur. Nu jā, nu tas čipa maksimums sanāca šobrīd, nu tā kā. Vēl 5 eni tur varēja, bet tas būs maksimums. Nu jā. Labi ir birs no malas stāvās. Un jā. Nu te vajag bija, vajag iešūpināt to moci. Jā, nu tā kā, nu pirms trampolīnu, zini, tipa tu kaut ko uztaisi tur. Jā, šitas ir vispār īzī. Kurš vēl bija interesants? Ā, nu jā, es teicu, aizbrauksim tur. Kaut kādu kalnu trampolīnu gribēja redzīt. Jā, tu aizbrauksi. Te ar gaitu vajag. Nē, nu šis labs, viņš teicis, ka uz augšanu apkārt laicītēm jābrauc. Un... Es, kruči, tur es šito paņēmu normāli uzplivināju. Un brāviens un purns, karoči, iekrīt iekšā un paliek uz pānas, un es saprotu to, ka, nu, un stāv ģipa, bet likās, ka es tur būšu iekšā. Tur caurums ir aiz tā betona.